ir pienācis laiks, kad cilvēkiem reāli ir nepieciešams protestēt pret esošo varu. Ir jāparāda, ka ne visa opozīcija ir nopirkta, ka ir cilvēki, kas nebaidās iziet ielās, kas ir gatavi paust attieksmi pret esošo variņu. Varu Kariņa Levita režīms šodien ir nopircis masu medijus, kontrolē Latvijas televīziju, Latvijas radio un domā, ka tikai tās pozitīvās ziņas, ka pozitīvās reklāmas, ko Finanšu ministrija šodien apmaksā, ka tas ir tas, kas nodrošinās viņiem balsis nākamajās vēlēšanās, bet cilvēki jau nav apmierināti, cilvēki brauc prom no valsts, jauni cilvēki neatgriežas, cilvēki pazaudē darbu, paskatieties, cik sektori ir aizvērušies, turisma nozare, restorāne, un daudz kas cits, kas ir, principā ir uz ceļiem nolikt, cilvēki ir palikuši bez darba. Tā kā neapmierināto daudzu, man ir prieks, ka šodien es neesmu vienīgais, bet ka daudz citi cilvēki arī ir atnākuši un ir gatavi vienkārši parādīt to, ka viņi ir neapmierināti ar to, kas notiek valstī. Es šodien es protestēju pret esošo varu, protestēju pret esošo stāvokli, kādā veidā tiekam iznīcināta Latvijas valsts tiek iznīcināta. Šeit apkārtējā sabiedrība parāda, cik tauta ir nobaidīta un kāpēc nav, nu, kāpēc kā, cik ļoti viņi baidās represijas. Jā. Šis šodien parāda. Es nedomāju, ka šodien tas tautas atbalsts ir tik liels esošai varai, kad mūsu tik maz šeit ir atnākuši. Cilvēki baidās rakstīt Twitterī, rakstīt Facebookā, cilvēki baidās kaut ko protestēt vai izrādīt savu neapmierni. Es esmu atnācis vienkārši nostāties un parādīt, ka mēs neesam mierā ar esošo valdību. Andris, saki lūdzu, ko tu šeit dari? Labdien, es droši vien tāpat kā daudzi simti nu jau sanākošie, esmu iestājies par to, lai mūsu valstī atgriezt demokrātiju, atgriezt mūsu tiesības, atgriezt mūsu brīvību. Un man ir tuva tā sajūta, kā ir, kad cilvēki cieš no šīs varas pārspīlētajām kaut kādām pilnīgi nedemokrātiskajām prasībām, kas pārkāp mūsu satversmi, pārkāp mūsu cilvēktiesības, un cilvēki tiek izmesti no darbiem tikai viena kritērija pēc, kad viņi ir atteikušies no valdības piedāvātās glābeļpotas. Un tas viss nes ļoti tālējošas sekas. Šis viss ir pārvērties tādā kārtīgā tautas šķelšanās. Un es uzskatu, ka pret to visu ir jāiestājās, ja tu neesi vienaldzīgs, kas notiek tavā valstī. Скажи, пожалуйста, что ты тут делаешь и почему ты в маске? Понимаешь, наша партия выступает за добровольную вакцинацию. Мы выступаем за то, чтобы у каждого было право выбора, вакцинироваться или нет, и чтобы правительство не создавало условия, при которых кто-то будет вакцинирован принудительно. То, что я в маске, подчеркивает, что мы не партия антиваксеров. В нашей партии есть вакцинированные люди, в нашей партии есть невакцинированные люди, в нашей партии есть люди, которые переболели и получили сертификаты. В нашей партии есть люди, которые не переболели и не получили сертификаты. И в целом мы выступаем за то, чтобы снять все ограничения, которые были введены из-за вируса COVID-19 распространения, во-первых, и за обширное тестирование за счет государства, для того, чтобы каждый мог посещать мероприятия, школы, детские сады. Но вакцинация должна оставаться добровольной. Es esmu tā atnākusi pirmām kārtām parādīt savu nostāju, otrkārt paskatīties, cik daudz cilvēki arī ir vienisprātis pret esošo valdību un tās darbībām, apšaubāmām darbībām. Apšaubāmas ir tādā veidā, ka apšaubāmas vai tiešām sabiedrības labā tas viss tiek darīts. Un tradīcijas nedrīkst laust. Es arī biju šeit tieši pirms gadu, vienas dienas, 12. decembrī. Paldies! Saki lūdzu, ko tu šeit dari? Es končas vācu, tāpat kā vispārējie. Bet ja nopietni? Bet ja nopietni, es esmu atnākusi uz mūsu tautas pili, uz mūsu prezidenta pili, lai cīnītos beidzot par brīvību. Man šī apspiešana ir aplikusi. Скажите, пожалуйста, что вы тут делаете сегодня? Я вышла погулять. За демократию и выразить свое несогласие с тем, что происходит в стране. Потому что
Я считаю, что нарушены буквально все статьи Конституции, какие только есть. Нарушено грубо, нагло, и никто не собирается возвращаться к их исполнению. Поэтому если я, если другие люди, каждый из нас не будет выражать своего мнения и заставлять власти вернуться к соблюдению прав человека, ничего не произойдет. Mēs darām tieši to pašu, ko dar šie pārējie cilvēki šeit. Mums nav vienalga esošā situācija valstī. Tad, kad reāli jau sākas uz demokrātiju un cilvēks tiek vienkārši pakļauts, varētu teikt, jau zināmai vardarbībai, darīt lietas pret viņa gribu, diskriminējot, neņemot vērā. Vienkārši ir individuāls situācijas cilvēkiem, bet viss pēc viena plāna. Jā, bet būtībā tā nav tā trakākā tēma. Principā vispār, kas notiek valstī, kad vistrakākais, manuprāt, ir, ka prezidents un premjers vienkārši nav ar tautu. Jā, viņi ir ar kaut kā tautas daļu, bet mēs arī esam tautas daļa. Tātad viņi nevienu reizi nav veikuši nekādu dialogu ar, arī ar šo tautas daļu. Jā, un es un man ģimene, mēs esam šeit pirmkārt tāpēc, ka gribētos redzēt, kā vai šodien un vispār valdība ir spējīga sarunāties ar savu tautu. Un kā mēs redzam šobrīd, vairāk par to, kā pilnām ielām cilvēku municipālo policiju dialogs nenotiek. Bet, jā, mēs esam šeit, lai būtu daļa, lai parādītu sevi šodien ar savu zemi kopā, par savu nākotni, par savu bērnu nākotni, runāt par to, kad nu, mēs gribam savu valsti, būt savā valsti. Un to mēs šodien korelējam un, un parādam kopā mūsu ģimeni, pārējām ģimenēm, kas ir šodien ielās ar savu komandu. Vils, saka lūdzu, ko tu šeit dari? Vienkārši atnāca uzzināt, ko domā cilvēki. Cilvēki redziet, ir visapkārt, kāpēc viņi ir atnākuši, kas viņiem patīk, kas nepatīk. Nu, ja tu to nedarīsi, nekad nezināsi. Atrausies no tautas tāpat, kā atraušies no tautas ir tie, kas ir pilī vai ministra kabineta ēkā. Lai mēs drīkstam atnākt pie prezidenta pils, tādā veidā izrādīt savu attieksmi, neapmierinātību pret Kariņa Levita režīmu. Policija teica, ka mēs drīkstam atnākt. Tā kā, nu, es nezinu, ko viņi teikt citiem. Pagaidām mani šodien neviens nav aizturējis. Bet vakars vēl nav beidzies, tā kā skatīsimies. Policijas ir daudz, bet, protams, ir svarīgi neprovocēt, jo policijas arī ir mūsu pašu cilvēki. Tas, ka esošā vara, tas, ka Kariņa Levita režīms policistiem spiež rīkoties un, un principā pildīt viņu noziedzīgās pavēles, tas arī fakts, bet tad, kad tu aprunājies ar policistiem cilvēcīgi, viņi jau ir tie paši cilvēki, viņi ir mūsējie. Tā kā šodien galvenais darīt visu iespējamo, lai Kariņa Levita režīms pēc iespējas ātrāk aiziet projām. Un policisti, tā ir daļa no sabiedrības. Es ceru, nu ir kaut kādi izņēmumi, bet kopumā ar policistiem, nu, kad teikt, vajag ar viņiem sadzīvot kopā un atrast kopīgu valodu. Bet tas, ka viņus izmanto kā ieroci pret opozīciju, tas, diemžēl, ir nožēlojami, jo šodien mediji ir nopirkti Latvijas televīzija, Latvijas radio šodien piesedz esošo varu. Un, principā, jā, šodien, kas notika visu dienas garumā, bija paziņojumi caur masu medijiem, nenāciet pie prezidenta pils, jūs tiksiet aizturēti, jums būs sodu. Un, protams, liela daļa cilvēku vienkārši baidās iziet ārā. Tas, principā, atgādina padomju varu, kad cilvēki mājās virtuvē runāja, ko viņi domā par padomju režīmu, bet tad, kad bija jāiziet ārā uz... Un jārunā ar svešiem, nepazīstamiem cilvēkiem, tad cilvēki vienkārši klusē, tikai tāpēc, ka baidies, ka kāds nostučīs, un gala rezultātā KGB valsts drošības komiteja viņus var savāks. Diemžēl bailes ir pārņēmušas Latviju, un tas ir ļoti slikti. Tur Fraugā Gobzirs stāv un runā, policijas mašīnas ir atbraukušas un viņi taisās aizturēt iespējams, kad nezinu, kur reiz, kā tu vērtē šīs Gobzirs. Nu, redz, es jau esmu teicis, ka nav jau plāni mums
atbalstīt vai neatbalstīt Dobzemi. Tas galvenais uzdevums šodien ir pievērst sabiedrības uzmanību, ka valstī ir daudz problēmas ar brīvību. Principā praktiski demokrātija pazudus, un tāpēc šodien es un daudz cilvēki atnākuši pie prezidenta pils, lai pateiktu, ka Latvija ir jābūt demokrātiskajai valstī un diktatūrai ir jāpazūt. Diemžēl šodien Kariņa Levita režīms simbolizē diktatūru, un es ceru, ka tauta pēc kāda laika šo režīmu aizvāks uz visiem laikiem.